Cienījamais klausītājs un cienījami klausītāji. Līdz šim jūs, Jāzepa Grosvalda mantojuma kontekstuālās interpretācijās, viņu darbu piesaiste klasiskā modernisma sākuma Latvijas mākslā tiek atkārtoti norādīta. Bija atzīmēt viņa māksliniecisko interesu saskara ar Parīzē iepazīto fovismu, kubismu, pozitīvi apliecinot kā paradigma André de Rēne gotiskā posma glezniecība. Tomēr Grosvalda pienesums Latvijas mākslē modernisma konkretizēti virzieniskā aspektā palika kaut kādā mērā problemātiski un arī palika. Agrīnajā Grosvalda historiografijā atrodama vispārinoši apgalvojumi par viņa sniegumu piederība ekspresionismam. Kā zināms, jau 1914. Gada recenzijā Jūlijas Madernieks uzskatīja, ka Grosvalds ar savu darbu daļu, citēju, pārgājas primitīvo ekspresionistu pusē, citādi beigas, par ko viņš, tas ir Madernieks, varot tikai priesāties. 1927. Gadā Boris Vipers pārsteidzīgi apgalvoja, ka Grosvalds pakļāvies vācu ekspresionismu iespaidam. Helge Čelīns 1930. Gadā iekļāva Grosvalda ekspresionistiskās kategorijas mākslinieka tipā, bet Jānis Siliņš 1938. Gadā latviešu glezniecības agrā ekspresionismu posmā. Paša Grosvalda teorētiski vēsturiskos tekstos iespējami atrast tam zināmas pamatojumas. 1919. Gada rakstā, raksturojot latviešu moderno mākslu un tātad arī savu, viņš vispārināja citēju. Jaunā latviešu māksla ir piedzīvojusi to pašu attīstību, ko eiropieskā māksla kopumā. No impresionismu uz ekspresionismu, no analītiskas un reproducējušas glezniecības uz sintētisku un radošu mākslu, citāda beigas. Tomēr agrāk nepublicētā un nepabeigtā apcerējumā jaunā glezniecības skola, kurā skatīta tā pati modernisma attīstība, viņš skeptiski piebilda, ka pedantiskā kritika jau piekāros jaunajai skolai uzrakstu ekspresionismus, bet citai šis vārds ir aprobežots un nenozīmīgs, kā visi izsmi, citādi beigas. Un vēlāk viņš bija kritiski noskaņots pret savu Rīgas dombiedru, kuri, protams, pārstāvēja jaunā glezniecības skola, vēlmi saukt sevi par ekspresionistiem. Katrā ziņā jaunākā laika publikācijās Grosvalda mantojuma vienkāršotā piesaiste ekspresionismam tik apšaubīja. To darīja jau Dace Lambgre kādreiz, un arī man bija iespēja izteikties pirms kādu laika skepstišā jautājumā. Jo tiešām rodas jautājums, cik tālu ekspresionisms, kas pārstāv principiāli disharmonijas estētiku, piesaistams Grosvalda mantojumam. Vispār viņa darbu mākslinieciskā struktūra īsti neatbilst kādai vienotai virziena koncepcijai un viendabīgai tās realizācijai. Šķietami atšķirīgi elementu savienojums ļauj piedāvāt harmonijas, disharmonijas jēdzienu attiecinājumu, tas ir šo dialektiku, kā Grosvalda darba formveidus un ikonografiskā satura analīzes rīku. Turpmāk sekos daži šī rīka pielietojuma piemēru mākslinieku attīstības secībā. Šī rīka lietojums iespējams kaut kādā mērā jau pievēršoties Grosvalda premodernistiskiem, citiem vārdiem, agriem pusaužu laika darbiem. Kā zināms, viņš ļoti agri apgūva gadsimt mīzes, tas autās jaunās masas paņēmienas, sadarinot tās paraugas dažādās tematiskās sfērās un ar dažādiem tehniskiem līdzekļiem. Tā laika virzina konglomerāts, kuru iepazina pusaudzis, piedāvēja daudzajādas minētās dialektikas iespējas. Gleznojot Grosvalds mācēja gan harmonizēt atturīgus krāstoņus, kā šeit, gan asi kontrastēt atšķirīgas, dramatiski atšķirīgas krāslaukums. Grosvalds mācēja tēlējumu stilizēt jugendstila garā un tā biomorfiskās asimetriskās līnijas,
jau savdabīgi vienoja harmonizējošu plūdumu ar stilizāciju nepieciešamam tēloto objekta deformācijām. Te viens piemērs, te otrs. Pēdām Grosvalds, kas nebijaubos akadēmiski mimētisku perfektu objektu atveidu, atkāps no tā vēl bezrūpīgi kāpināja, kā to var labi redzēt, piemēram, šajā rotaļīgajā un tematiski retrospektīvajā zīmējumā ar diviem krāsotei zēļiem. Pārņēmis no jaunās māsas paraugiem komponēšanas princips, Grosvalds savā grafikas akvarējos atektoniski asimetrisku objektu izkārtojumu un rakurs vai pat haotisku to atveidu, te ir vāks šim tēliem sapņi, pastāvīgi attiesināja pret stingro teistura formāte, kas arī tiek tikpat pastāvīgi lineāri iezīmēts. Dialektiski pretēji elementi saistījumā viena vai otra īpasvars bija mainīga lieluma. Minhenes studiju posmā un 1910. Gada vasaras gleznojumos pieauga ekspresīvai disharmonijas estētikai atbilstoša robusta faktūra, kas mazina dekoratīvistki mierīgi pieklātu krāsu laukumu nozīmi. Ikonografiskā aspektā tā vienojas ar ikdienišķu reālaju akcentu, kā tas redzams gan šeit, gan citos darbos, šajā te figūrā durbīs. Tautiskā garā, tautiskā tēla garā interpretētās vecākās māsas portretā dažādos virzienos ejošie pagarinātie triepieni nemierīgi uzvirdina vēl saglabāto jugendisko stilizāciju. Parīs pirmā gada darba saglabājusi maz un nav īsti skaidrs, ko Grosvalds varēja būt no skolotājiem Grand Chaumier un Mevitti, tas augtajās akadēmijās pie Claudio Castelluccio un Ermenen Hildon Glānes. Kādā gošā, kas datējuma ar pirmo Parīzes gadu, Montmartre ielas aina rādās kā nekārtīgs figūra ekipāžu bulvāru koku ēku jūklis, kura haosi tomēr nomierina melnpelēko toņu dominante. Stilistiski tā, un arī 1911. Gada vasaras ainos, vēl atgādien Minhenē iegūto. Redzētie fovis un kubis darbi tolēk nebija pieņemami. Jūsmots bija par Sezanu un seno ķīniešu glezniecību, kurā tad tika saskatīta šī vēlamā sintēze. Pēc kara dienesta Vilkavišķos otrajā Parīzes sezonā 1912. 13. Gadā saglabājušies zīmējumos un gleznojumos acīm redzamas pārmaiņas, un to dialektika ir jau citāda. Parīze Grosvalds centās pat ar pretrunīgu mainīgumu saglabāt savu, kā viņš rakstīja, veco garšu. Tas ir kompozīcijas ar dekoratīviem motīviem, kostīmiem, ornamentiem un vienlaikus iepazīt praktiski kubistu un mērno pavoismu sasniegumus. Vecās garšas tradīcija ir daudziem modes figūru un grupu zīmējumi un akvareļi, kurus viņš sekoja, kā zinām, savu draugu, modes žurnāli ilustrātoru, neizterīgi jāsaka, šī žanra kopēja Francisco Gossé paraugiem. Šai specifiskajā dizaina jomā Grosvalda, teiksim, proto ārdeko kostīmi rāda no vienas puses modernistiski pieaugušo racionālo lakonismu, bet vienlaicīgi arī idealizējuši tēlu schematismu, kas liek domāt par neizteiktu klasikas klātbūtni. Modas zīmēm viegli pārvērtās Parīzes kafejnīca un restorāna saviesīgās dzīves ainās, kur pat sarežģītākos gadījumos konstatējumi šī pieminētā racionalitāte. Ir jāatceras šai sakarā to gadu vispārējais neoklasismu pacēlums gan Parīzē, gan citur. Kubistiskie eksperimenti, kurus darināja Grosvalds kubistu skolā La Palette, un mājās nav saglabājušies,
Un fovisma tuvā retrospektīvā Šarli Gerēna iespējas saskatāms nu, šajā Grosvelda rūpīgi izstrādātā jaunākās māsas Margarētas Grosveldas sportetā. Vecās garšas atskaņas te parādās, bet jau vairāk regulārā, nevis jugendiski nevienādā kontura viļņa veida ritmā. Tas ir ļoti svarīgs elements Grosvelda formveidē. Ja? Bet nevis teikt tā neoklasika, nekā monumentāli centrēta un ziedņu smaržu baudītājas pareizi izmodelētā pusfigūra. Vienlaiks šai kanoniskai klasikai neatbilstoša lokālu krāsu dalījums ar šo specifisko vērso sīktoņu vibrāciju rāda kaut kādā mērā citu koncepciju. Šī posta meklējuma dialektika labi var ilustrēt tradicionālāk darinātais māsas meitas Mērijas Grinbergs jaunākās portrets un intensīvās fobistiskās krāsās interpretētais tā paša gada Spānijas iespēja rezultāts Alkazardārs Sevijā. Vēl interesantāks un vienā darbā pārstāvēs harmonijas, disharmonijas efekts ir koveris zīmējums no Spānijas iespaidas sērijas Toledo, kurā strikti ģeometrizētā panorāmiski skatītā pilsēta papildināta ar dramatiski kontrastējošām pilnīgāsim rezem El Greco parauga atrinošām negaisa debesīm. Parīs trešās sezonas, tas ir 1913. gada, Grosvalde Parīs tēmas ietvaros, idazējušais antropocentrisms vienojās ar radikālāku modernismu impulsu adaptāciju. Nu, tā pazīstamajā līriskajā kompozīcijā Parīs novale, achromatiskais kolorīts, abstrahēts, struktūrāli noteikts formas, pat uzraksts uz stikla tuvina gleznojumu kubistu vai kubistu loka darinājumiem, vienlaikus saglabājoties Grosvaldam nepieciešamie tēlu integritātei un kompozīcijas stabilitātei, kurie tiek pakļauts arī pilnīgi atektoniskā raksā fiksētā fona ēkas fragments. Bet kompozicionāla atektonika pilnīgi valda citā Belle Époque Parīs vēlītā ainā šajā te ainā ar damam restorānām. Klasiskās šī vārda plašākā nozīmē tradīcijas savienošanās ar modernistiskiem vienkāršojumiem turpinājās arī pēc atgriešanās uz Rīgu 1914. Gada vasarā, sadarbojoties ar domu biedriem no organizējumās zaļās puķes. Viņas, kā zināms, vienoja noraidošu attieksmi pret impresionismu inflāciju. Kā nepieciešam pretendi bija vecmeistura parogi, kuriem Grosvalds tiesās pievienot modernistiskos meklējumus priekšplānām izvirzotām derederēm. Vecmeistura rindā, kuru kompozīciju viņš itkārt brīvi atdarināja, pieaugaša nozīme bija tumšajiem baroka gleznotājiem Rembrandts Alibāni, kuru viņš atdarināja. Vienlaikus bija vēlme rast ķīnisko vienkāršību, kā viņš rakstīja. Viņš, es citēju, tā ir gleznošana ar maz krāsām, kādu pelēku pamatūnu un vienkāršām līnijām. Citāt beigas. Šādā formā varētu, citēju, izteikt visdarādāko saturs un gleznot ekspresīvas pasvitrojumus, ekspresīvas portrejus bez eksaktām krāsām. Šī svarstīšanās tap harmonizējuši labskanību un disanējuši dramatismu gan ikonografiskā, gan pārveidus aspektos, uzskatāmis salīdzinot spānisko sievieti ar vēdekli un karēju sievu tēliem kompozīcijā lūdzējis. Kā jāpieņem, Grosvalda sasniegtā modernistiskā tēliem sintēze un kopumā viendebīga individuālā stilistika attiesinājuma galvenkārt uz viņa bēgļu strēlnieku un austrumu sērijas darbiem, ar kuriem viņš arī visvairāk iegājis Latvijas mākslas vēsturē. Harmonijas, disharmonijas attiecības šai viņa mantojuma daļā
atklājas ļoti organiski daudzos gadījumos. Tādā to notikuma dramatismas beigļu sērijā bieži ietverts regulāri organizētās ritmizēta motīvu kompozīcijās, kurās dramatismas tiek uzsvērta apliecinās ritmiski kāpināts un reprezentatīvi centrēts, vienlaikus rodot māksliniesko kārtību, kas uzvar reāliju, traģiku un haosu. Tās ir slavenais latviešu beigļu apgādāšana centrāla komitejas plakāts. Gan vairākas statiskas ainas ar priekšplāna preskata beigļu tēliem, kurās valdi gan drīz ornamentāla simetrija un pamata objekta līdzsvars, bet ekspresionistiskās deformācijas parādās detaļās. Deformatīva ekscesi, kad vizuāli sagāžas visa aina, ainas telpiskā struktūra ir reti. Nu šeit. Ja neskaita beigļiem veltītās kompozīcijas, kuras radītas, vērojot un skicējot tos Rīgas stacijā, Grosvalds šīs sērijas darbas atcerēja vispār no špecīsas stēles un etnografiskām vai iespējams preses fotografijām, kuru vizuālais materiāls pats par sevi piedāvāja izvēlēties vienu vai otru harmonizētas, bet ierobežotas formveidas variantu. Satveri virzīja atkārtot lietot dramatizētas cietēja bēgļu tēlus, degošu ēku, liesmu un dūmu mākoņa fonus kā elementus izteikti, tomēr regulārās kompozīcijas. Strīlnieka sērijā, kuras veidošanā lielāka loma bija tiešiem iespaidiem frontē, kompozicionālā ornamentalizācija tāpēc ir mazāka. Tehnoloģiskā pozīcija kara drūmās reālijas atklājas citkārt atektoniskos rakursos skatītās panorāmās, kā šeit, vai fragmentāros stūplānos. Ritmizācija kā depresīvas izteiksmes kāpinājuma līdzeklis tiek lietota. Viņa šausmu alējas variantos, bet citos gadījumos priežu stumburu atkārtotās vertikālas, zemnīcu baļķu līnijas, ornamentālie galu apļi, dūmu tulīši vienā diagonālā virzienā rada laicīgs stabilitātes un saskaņas efektu. Vertikāli un horizontāli struktūrālie virzieni pilnībā valda līriskajā strēlnieku jātnieku vasaras pieguļas nakts ainā. Savukārt, lakoniskajā nakts ainā strēlnieku pilguns, kura dominē šo dramatizēto siluetu strikta geometrija. Pavisam līdzsvarot ir šī reprezentatīvā kompozīcija strēlniekiem kā monumentalizētiem dzimtenes sargiem. 1917. Gada vasarā, gleznotajās lielajās eļļās, mirstošā kareja figūra un zemnīca pārsegumu ekspresīvie sagāzumi kontrastē ar trīs krustu ritmiski vienaudotām un simetriski izkārtotām priekšpanu strēlnieku figūrām un kapu krustu centrējumu. Austrum Persijas ainu sērijā idealizējošās reprezentācijas vajadzība nebija. Tādu izvēlu un formveidu rosināja Grosvalda sastaptie vai redzētie ļaudis, urbānā vai anaviskā vide, vistas, kas viņu likās tikai interesants paša vārdiem austrumu sensācijas. Sāsinātie tipāžu celtņu aino motīvu raksturojumi neizbēgami ietvēra deformatīvas kontrasts, groteskējums, līdz ar to zinām disharmonijas estētiku, kura tika līdzsvarota ar Grosvaldam vienmēr nepieciešamo formveidas kārtību. Mesopotāmijas palmu mešu, Bagdādas gleznieciskā ambū, šo vietu apdzīvotāji tigūras, kalnu grēdas un viss cits tik bieži ritmiski vienādots. Te raksturīgi piemēri.
harmonijas, disharmonijas dēļ, ka īpaši skaidri atrunā Grosvalda apjusmotos austrumu tirgu interjeru ainās, kurās apvienoto telpu ģeometriski pareizā un simetriskā vēlju arhitektonika ir kopā ar formāli nekārtīgo, kustīgo pūli, kuru sastāda figūru, seju, tā ir par ekspresīvie kontrasti un disproporcijas. Tas pasakāms par dažiem gleznojumiem, kuros Grosvalds ļāvās lokālo avotu izraisītām primitivizācijas valdzinājumam, kā tas acīm redzams abstrahēti izmodelētajā groteskaita figūra grupā uz pakalveida smaila arkas tona. Un pavisam ekspresionistiski deformēti četri tipizēti bārnēni persiešu tēli, kas vienlaiks ar gandrīz ornamentālu kārtību rindoti akvarēja lapā šai gadījumā. Ja. Šis darbs ir ārkārtīgi uzskatāms kā ilustrācija mana priekšasīm tēmai. Nu, analogu, piemēra rindu skatīti izvēlētās nu, struktūralistiskās faktiski dedukcijas ietvaros varētu vēl turpināt. To kopējas apjoms Grosvalda mantojumā ir visai liels. Un tas dod pamatojumu nu, diferencētēji viņas stilistikas interpretāciju, nemeklējot kaut kādas vienkāršotas virzieniskas vispārinājus. Atstājot Grosvalda Latvijas tālaika modernizētāju pozīcijā, ir jāsacina, ka kara politisko un kultūras satrisinājumu apstākļos viņš meklēja un arī atrada individuālu specifisku modernismu stilistiku, kuru nosacīja ne tikai viņa vēlme redzēt tēloto objektu sintēzi, tas viņa galvenais tās uzstādījums biedēja, bet arī savienot, sintezēt atšķirīgas formēņas iespējas. Var teikt, ka Grosvalds pastāvīgi balansēja uz šīs harmonijas, disharmonijas estētikas robežas daudzas gadījumās ar lieliem panākumiem. Paldies par uzmanību.